jā, jaunais mācību gads ir sācis ieskrieties, un nu ir arī jauna vieta, kur varēs gūt jaunas zināšanas. Šodien pulksteni pusdivos pēcpusdienā Rīgas Zoolīdiskajā dārzā tiks atklāts jaunuzceltais vides izglītības centra zinārijumu. Tā ir vieta, kas iekustinās ikvienu zinātkāri un ļaus nodoties zvērīgi labām sarunām. Jā, tieši tā atklāšana gan tikai pēcpusdienā, bet Ilze jau tagad ir gatava ielūkoties jaunajā zinārijumā un parādīt to arī jums. Sveiki, Ilze! Labrīt! Labrīt! Tik tiešām es šobrīd atrodos jaunajā zinārijuma centrā, un te noteikti būs daudz ko izzināt, daudz ko apskatīt. Jāteic gan, ka nu, vismaz daži dzīvnieki vēl tomēr klusi čuč, bet par to, kas te būs apskatāms un izzināms, man vairāk varēs pastāstīt Rebeka Šķērstiņa, Rīgas Nacionālā zooloģiskā dārza zinātniskās darbības vadītāja. Labrīt! Labrīt. Pirms dodamies izzināt jaunā centra telpas un to, kas te būs apskatāms un uzzināms, pastāstiet, kā radās nosaukums zināriumu? Zināriuma nosaukums radās šī gada sākumā, kad māja jau bija iegūs veidolu, mēs sākām viņas raksturu saprast. Un tad mēs gribējām apvienot vietu, tā kā ārījumu, ka mums ir akvārija, mums ir terārija, un tad, ja šī nav vieta salamandrām, zivīm vai kukaiņiem, tad šī ir vieta zināšanām. Un tad zinārījums ir tā vieta, kur mēs gribam galvenais iedarbināt to domāšanu un uzdot jautājumus. Jautājumi, manuprāt, būs diezgan daudz, būs jāspēj tik uz tiem atbildēt, bet šobrīd ielūkojoties centra telpās, cik plašas tās ir un kā tās iespējams mainīt, transformēt? Kopumā izmērs ir apmēram 740 kvadrātmetri, un telpa visa ēka dalās funkcijās. Publiskajā daļā ir trīs mācību klases, kurām ir transformējamās sienas. Ja mēs vēlamies, mēs uzliekam sienas, un katrā individuāli mēs varam darīt pilnīgi kaut ko citu. Viens izglītības kurators var strādāt ar pavisam mazajiem, stāstīt par atbildību, par mājdzīvniekiem, un blakus mēs varam stāstīt vidusskolai par evolūciju, un viens otru netraucēt. Bet, ja visas sienas ir vaļā, tad jebkurš apmeklētājs var nākt un pētīt to, kas atrodas pašmācības ceļā, jo latviešiem introvertiem patīk pašiem palasīt, neaiztiec mani. Un tad viņiem ir iespēja to darīt. Ir divi interaktīvie ekrāni, kas guļ vēl gan šorīt. Un ir arī dzīvnieku ekspozīcijas, jo dzīvnieks bieži ir tas veids, kā mēs varam ieinteresēt un pastāstīt to svarīgo, ko tas nozīmē caur viņu. Es kāreiz tieši gribēju jautāt, kādas ekspozīcijas tad šobrīd ir apskatāmas un kas jau varbūt tādā tuvākā nākotnē ir gaidāms? Šobrīd ir apskatāmas pilnīgi visas ekspozīcijas. Vidusdaļā ir Dumerila salamandras, kas ir vienīgās Baltijā un pirmo reizi Latvijā. Viņas ir ārkārtīgi īpašas gan izskatā, gan tajā, kā viņas dzīvo. Pirmo reizi ir arī tievests kaplētājs augši, kas ir ārkārtīgi skaistas čūskas un ļoti interesantas tajā, kā viņas barojās. Un pirmo reizi ir arī racējapoks, kas ir līdzīgs mūsu mazajām pūcītēm, bet viņš skrien pa zemi, un tāpēc, ka viņam nav spalvas kā mūsu, viņam ir ļoti izteikta mīmika, un ja viņam kaut kas nepatīk, to var skaidri redzēt. Tas ir ļoti labi, ka arī dzīvnieki spēj paust un parādīt savas emocijas, bet runājot par informāciju, vai tā ir pieejama tikai latviešu valodā vai arī vēl kādās citās valodās? Galvenokārt informācija ir pieejama latviešu angļu. Interaktīvie ekrāni ir arī igauņu lietuviešu valodā, un sugu nosaukumi šajā mājā ir arī latviešu un igauņu valodā, kas tāds, ko mēs lēnām visā teritorijā vēlamies papildināt, sākot ar šejieni un tad pakāpeniski pēc iespējām visur. Paldies par šī rīta interviju, paldies par stāstu. Nu, tik tiešām telpas ir plašas, redzēt ir ko, un gandrīz katrā vietā pie katras sienas kaut ko interesantu un interesējošu var atrast. Šobrīd atgriežamies pie jums studijā.